Re! Viss ēters ir te! Talsu novada muzeja pagalmā kop ugunskuri un smaržo pēc kāposta zupas, lai sasildītu tos, kas gaida rindā uz līdz šim vērienīgāko muzeja izstādi. Tā veltīta anarhistam Jānim Žāklim, kas savas revolucionāra gaitas aizsāka Talsos. Izstādes atklāšanā saule bija tikpat nenotverama kā reiz maskēšanās meistars Jānis Žāklis. Dažiem viņš ir slepkava, Eiropā meklētākais noziedznieks, bīstams revolucionārs, bet sanākušajiem viņš ir interesanta rakstnieka Filipa Rufa grāmatā, iepazīta personība, kas dzīvojas gadsimtu pirms mums. Un tāpēc, laikam, kad es pati jūtos mazliet tāda anarhistiska. Manā interpretācijā arī viņš ir vienkārši latviešu cilvēks, kuram tajā laikā, tad, kad viņš dzīvoja, bija savas domas, savas idejas, un viņš gribēja dzīvot dzīvi tādu, kā viņš grib dzīvot, nevis tā, kā viņam var liek vai uzspiež. Vairāk parasti tā latviešu garā tiek audzināts no seniem laikiem jau tā, nu, ja kas, nu, tā jāpadzied. Bet, nu, tāda ir arī džekis, kas domā savādāk. Žāklis stāstā ieved 9 rakstnieka Andra Kalnozola stāsti, ka muzikālo noformējumu veidojas Toms Auniņš. Izstāde izvietota divās muzeja pagrabstāva telpās. Viena no tām veidota kā izmeklēšanas istaba, kurā galvenais ir arhīva skapis un izmeklēšanas siena. Mēs vēsturi absolūti necenšamies rekonstruēt vai vēsturiski tagad kaut ko pierādīt. Mums tas tāds vairāk domāšanas piedzīvojums. Nu. Izstāde veidot interaktīvu un tai jāieplāno laiks, lai varētu šifrēt un meklēt norādes, kas īsti notika ar meklētāko noziedznieku. Žāklis bez pēdām pazuda 27 gadu vecumā. Iespējams, kaut kas, ko nekad neuzzinās, bet tas būtu, man liekas, tas tāds nākamais, ko vajag atklāt, kas man pašam arī ļoti interesē, kur tās tālākās gaitas, jo kaut kā žēl, ka tas viss stāsts beidzās, nu, cik te tur 5, 6, 7 gadi ir. Tas stāsts par viņu un pēc tam vienkārši pazudis cilvēks. Nākamajā pavasarī muzejs plāno Jānim Žāklim veltītu konferenci, bet darbs pie pašas izstādes papildināšanas turpināsies visu gadu, tāpēc septembrī izstādē noslēdzoties plānoti arī aizvēršanas svētki. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, TV9 Pakalni.